Sveicināti, jaunieši! Tā kā es esmu saņēmis izaicinājumu no Jāņa Petersona, kurš izskatījās diezgan vājš, darot šo alu. Izvēlējos alu, kas ir paredzēts īstam vīrietim. Un cerēšu, ka izdzeršu daudz labāk nekā Jānis ar trījiem piegājumiem. Jo, zinot, Jānis bija ļoti vīlēts, bet, nu, neteikt tas vārds vājš, tad es izvēlēšos pārspēt Jāni un izdzert alu no kausa. Nu, tagad paliek tikai izmēģināt. Vai tas iespējams? Nu, ko? Priekā, Jāni, paldies par izaicinājumu. Nu, viegli nav, bet, nu, tā, un nākšu trīs zēni, ko es izaicināšu, būs galvenais varmanis Madars Klucis, kas noteikti būs gatavs šim uzdevumam. Nākušais Andis Kukamilks, un trešais vēl iet Matīs Deksins atbalstā. Paldies pa uzmanību!